Re, viss ēters ir te! Brālis ar māsu, pianists Daumans Liepiņš un violniece Madara Liepiņa kopā muzicē kopš bērnības. Pēc studijām Latvijas mūzikas akadēmijā abi spēles prasmes pilnveidojuši pie profesionāļiem citvieta Eiropā. Kamēr mūzikas programmas Strietā ievadā mūziķi atskaņoja savu iemīļotā komponistu Ludviga van Beethovena līdz šim Latvijā reti dzirdētu sonātu. Cik sarežģīti vai viegli ir saskaņot koncertu repertuāru Brālim ar māsu? Mēs daudz nestrīdamies. Parasti ir tā, Madara kaut ko sākumā. Es nāku ar kādu vienu ideju, un Daumans tad visu piekuriģē. Viņš akceptē jā vai nē, bet pārsvarā mēs vispār nemāzam strīdēties. Par repertuāru nē, bet par citām lietām. Koncerta turpinājumā izskanēja austriešu komponistu un violnieka Fritša Kreislera melodiskās kompozīcijas. Savukārt, kamēr mūzikas vakara izskaņā, duets pievērsās tehniski sarežģītajai Johannes Brahms sonātei. Tā ir īpaši tuva abiem mūziķiem, jo to kopā sākuši apgūt vēl mācoties Emīla Dārziņa mūzikas skolā. Es sen jau sekoju Daumantam un arī Madarai. Ja. Madara ir ļoti izaugusi. Ļoti. Un viņi, jā, no vienas puses viņi ir ļoti atšķirīgi. Un tādī pašā laikā viņi atraduši tādu savienojumu brīnišķīgu, ka viens papildina viens otru. Ja? Šeit var runāt par ansambli, un šeit var runāt par brīnišķīgu dvēseļu saskaņu. Un rudens jau ir tāds kameru mūzikas laiks, un šī skaistā programma ar ļoti dažādiem skaņdarbiem. Taču tas prasa milzīgu meistarību un ārkārtīgi iedvesmu, un to es šovakar arī jutu un abiem jaunajiem muzeķiem. Šovakar šeit ir īpaši sajūts, jo šajā zālē mēs nespēlējam pirmo reizi, tā kā tiešām paldies visiem, kas atnāca. Paldies par mīlestību! Fantastiski, nu, silta sajūta spēlēt pie publikas, kas ir atsaucīga, kas ir silta un kas ir vietējā Latvijas publika. Daumanta un Madaras Liepiņa uzstāšanās kameru mūzikas programmā Trietā tuvākajās dienās gaidām arī Krustpilī un Baltinavā. Līga Gaigala un Raivo Freimans, Latvijas televīzija.